Šodien Centrālajā vēlēšana komisijā pirmie savu sarakstu iesniegt nāca partijas, suverēnā vara kandidāti un viņu atbalstītāji. Saraksta līderi bijušie Saeimas deputāti – Jūlija Stepaņenko, Ļubova Švecova, Karina Sprūde un Sergejs Dolgopolovs. Viņi pretendē uz visām 9 Eiropas parlamentā Latvijai esošajām vietām. Viens no mūsu svarīgiem punktiem ir arī skaidrs naudas aprits atbalsts, saglabāšanas atbalsts, tostarp arī ģimenes vērtības, jo mēs esam vieni no kristiešu politiskās kustības dalībniekiem Eiropas parlamentā. Jūlijas Stepaņenko vadītā partija šorīt vienojās par sadarbību ar partiju apvienība jaunatvieši. Viņi ieradās kā nākamie, un visu dokumentu iesniegšanu, arī mūsu interviju ar partijas priekšsēdētāju filmējot savos telefonos. E-parakstītu dokumentu kopiju nesamības dēļ tos komisija nepieņēma. Pāris stundu laikā gan tas tika sakārtots. Saraksta līderis esmu es, Rudolfs Breimans, kopā ar Gloriju Grevcovu un Jāni Dzeni. Tāpat mums sarakstā ir Aldis Gobzemis. Mēs esam par caurskatām atklātu politiku, lai beidzot eiropieši cilvēki Eiropā var sajust to, ka viņu balss ir uzklausīta. Daudz pieticīgākā sastāvā Centrālajā vēlēšana komisijā ieradās partiju apvienība Tauta Zeme Valsts, kuras saraksta līderis nesen Nacionālo apvienību pametušais Aleksandrs Kirsteins. Es domāju, ka vispār, ja nopietni, tad būs divi saraksti, kas konkurēs. Ja tad viens būs šis liberālais, centriski liberālais jaunās vienotības saraksts, un otrs būs mūsu. Es domāju, ka speciāli mums nekas nav jāpiesaist, jo mums jau ir daļa mūsu teiksim. Mums galvenais mērķis, protams, ir Saeimas vēlēšanas pēc 2 gadiem. Arī viņiem informācijas nepilnību dēļ dokumentus iesniegšanas laikā nepieņēma. Bet pat pieņemšanu visam nav iesniegts. Šodienas laikā viņi nepieciešamo sakārtoja, un arī šis saraksts tika pieņemts. Tas nozīmē, ka pašlaik uz Eiropas parlamentu no Latvijas kandidē 15 partijas. Sarakstu iesniegšanas termiņš beidzas rīt. Aleksandrs Traumi, Važa Pickis, Latvijas televīzija.